Re, viss ēters ir te! Valsts apdegumu centra mediķiem pirmo reizi Latvijā izdevies atjaunot seju un kaklu pēc ļoti smaga un dziļa apdeguma. Pacienti 12% apdegumu guva sadzīves negadījumā, taču līdz šim cilvēki ar tik smagi skartu seju, kaklu un elpceļiem neizdzīvoja. Taču tā kā sieviete no attāla Latgales nostūra uz Rīgu tika atvesta diennakts laikā, mediķiem izdevās viņu ne tikai glābt, bet arī izveidot jaunu seju. Plašākā aizkīnas reportāžā. Veiksme un ātrums. Tā ārsts Vjačeslavs Simonovs skaidro apstākļus, kas ļāva pacientei palīdzēt. Sejas viņai vairs nebija. Kakla un sejas vietā melni, sadaguši, miruši audi. Pēc smaga apdeguma viņa bija intubēta, pati neelpoja. Līdz šim rekonstruktīvās operācijas Latvijā veiksmīgi veica mikroķirurgi un trauma iemesls bija avārijas. Pirmo reizi tik plaša sejas atjaunošana pēc dziļa apdeguma notikusi valsts apdegumu centrā. Nav tā, ka viņi katru dienu vai ik nedēļu iestējas tie pacienti ar sejiem dziļiem apdegumiem. Daži viņi iestējas, bet kopējā skatīt pacientu ārstēšanos un prognozi, bieži vien tie pacienti mirst. Mūsu gadījumi pateicoties labas anesteziologas brigādes, kā arī apdeguma centra komanda, jo tikai pateicoties tās komandas darbs, mums sanāca viss tās operācijas. Kad cietusi iestājās vienā no Latgales reģiona slimnīcām, dežūrārsts nekavējoties zvanīja un konsultējās. Jau vakarā sieviete bija pārvesta šurp uz Biķernieku slimnīcu. Operācija risinājās trīs posmos, garākais ilga 5 stundas, kad sievietei, ievērojot viņas sejas pantus, burtiski tika izveidota jauna seja ar ādu, kas ņemta no vēdera priekšējās sienas. Sekoja cīņa par pacientas dzīvību reanimācijā, un tikai pēc 3 mēnešiem sieviete izrakstīja mājās. Pati paciente bija diezgan laimīgā, tāpēc, ka viņa rūpja sākot jau ir jauna apakšžokļos un kakla rajona. Puse seja viņa ir jauna, un otrkārt, ka viņa nevajag slēpt nesat sejas masku, slēpt savu seju no pārējiem cilvēkiem. Jā, pacienti, protams, par tik smaga apdeguma saglabājas neliels kosmetiskais defekts, bet kopumā pacienti atgriežas normāli savas ikdienas dzīvē un var mierīgi turpināt tālāk. Tagad gaidāmas 4 lieldienu brīvdienas un ārsts aicina uzmanīties. Īpaši, ja paralēli tiek lietots alkohols. Tie riska faktori, protams, tas ir krāsna kurināšanas, pielietot mangālu degšķīdrumus, Jā, vai kaut kādas dažas arī ķīmiskas vielas neuzmanība lietošanas dēļ, kas rada diezgan dziļus ķīmiskas apdegumus. Savukārt aicinājums kolēģiem reģionos ir smāgu apdegumu gadījumā noteikti lūgt konsultāciju, jo pirmās 24 stundas izšķir visu. Aiki Incēns, Kupču, Latvijas televīzija.